Latvijas Banka, lai šklajā Ainaža Jūrskolas 150 gadu jubilēju veltītu 5 eiro sudraba monētu, tādējādi turpinot kolekcijas monētu izlaišanu ar Latviju raksturojošiem sižetiem un augstvērtīgu māksliniecisko izpildījumu. Mēs tāpat kā līdz šim turpināsim kalt un izlaist 6 apmēram plus mīnus 1 monētu gadā. Un tās tāpat kā līdz šim būs veltītas Latvijas vērtībām un būs viennozīmīgi saistītas ar Latviju, protams, reizēm varbūt arī Eiropas vai pasaules kontekstā, bet mainīties nemainīsies tādā ziņā nekas. Un mēs jau esam tagad jau pašā gada sākumā nonākuši pie pirmās kolekcijas monētas, un te man 3 reizes būs jāatkārto vārds pirmā, jo tā ir pirmā Latvijas eiro kolekcijas monēta, Tā ir veltīta pirmajai Latvijas jūrskolai, Ainaža jūrskolai, un māksliniekam Ivaram Drūlem tā ir vispār pirmā viņa dizainētā monēta. Krišjāņu Valdemāra dibinātajai Ainaža jūrskolai bija būtiska loma gan jūrniecības attīstībā, gan nācijas pašapziņas veidošanā. Jaunās monētas reversa dizainu veido Vidzemes piekrastē izgatavoto burkuļu kopijas, savukārt aversa, kompass ar sarkan iekrāsotu norādu uz ziemeļiem. Klīstot pa Ainažu jūrskolu, es uzdūros uz vecajiem jūras kompasiem. Un es viņus papētīju, paskatījos, un pēc tam vēlāk es braucu autobusu atpakaļ uz Rīgu. Un es sapratu, ka jātais, tas kompass ir. Tas kompass ir viņš tik skaists, tik lieliski formā ar visiem tiem nosaukumiem. Otrajā pusē ieliku buriniekus, kas ir... Tādi tipa kuģi, kurus Ainažos un Vidzemes piekrastē tajā laikā būvēju. Mākslinieks Ivars Drūli veidojas arī monētas ģipša modeli, kur diametrs sasniedz 20 cm. Pēcāk tas tika nosūtīts uz kaltuvi Nīderlandē, ieskanēts un samazināts atbilstoši monētas lielumam. Veidošanas laikā patiesībā ir ļoti mazi instrumenti. Ir 4-5 ļoti smalki nazīši un lineāls, ar ko mērīt. Bet, nu, Es teikšu nevis parastais lineāls, bet nu, mērierītis, kas var nomērīt ar milimetru desmit daļām. Un vēl ir vajadzīgs ļoti daudz laika un klusums, jo nu, te arī ir tas pats, ka šis ir mans pirmais modelis, mans pirmais veidojums, mana pirmā monēta. Un es gāju cauri līdzīgi, kā, kad bērns mācās braukt ritam vai kad bērns mācās peldēt, tad es arī... Sāku no nulas un mācījos peldēt. Kolekcijas monētas pēc būtības ir mākslas darbi, kas ir numismāti un citu interesentu īpaši pieprasīti. Monētas Ainaža jūrskola tirāža ir 5000 eksemplāru.